Valsts vīdes dienests mēneša laikā sācis jau trešo administratīvā pārkāpuma procesu pret Liepājas ostas uzņēmumu Liepāja Bulk Terminal. Pārkājot kravu, uzņēmums radījis putekļu piesārņojumu ārpus savas teritorijas. Balta pulvera kārta sēdz netālu esošo mikrorajonu un vīdes dienests brīdina vietējos iedzīvotājus, ka tas var radīt arī veselības traucējumus. Turpina Anna Audare no TV Kurzeme. Šāda putekļu kārta klāj daļu ostas teritorijas un mazāk apjomā, bet arī ar acu pamanāmi netālu no ostas esošo mikrorajonu. Iedzīvotāji satraukti par piesārņojumu un sūrojas, ka šī nav pirmā reize. Var mazgāt mašinu 10 reizes. Es dzīvoju te. Jā. Mums virs ir putekļienis. Visi logi, viss. Jā, mašinās visās baltās paliekam nakti. Nu, jau katru dienu vēsi natur būša, tad... Jāmazgā. Mazgāšana tagad 8 eiro maksā. Jau 1. Martā valsts vides dienests tiešsaistes kamerās Liepājas ostā novēroja pastiprinātu putēšanu, kas radās kukurūzgraudu iekraušanas laikā. Dienesta pārstāvi konstatējuši, ka neatļauties putekļu piesārņojums turpina izplatīties arī nākamajā dienā. Būtībā vidēji tas ilgtermiņā rada draudz, jo visi putekļi tomēr nokļūst atmosfērā, daļa no viņiem atpakaļ uz zemes, bet pēc tam, nu, teiksim, tie putekļi, kas paliek atmosfērā, tie ir kā viens no faktoriem globālajai sasilšanai. Atklāts, ka vainīgais ir uzņēmums Liepāja Bulk Terminal, kas jau iepriekš sodīts par līdzīgiem pārkāpumiem. Tagad sākti divi administratīvā pārkāpuma lietvedības procesi par katru dienu, kad novērots piesārņojums. Maksimālais sots varētu būt pāris tūkstoši eiro, bet dienests vēl nav pieņēmis lēmumu par soda apmēru. Valsts vides dienests atzīst, ka šis piesārņojums var radīt veselības problēmas iedzīvotājiem. Veseliem cilvēkiem nevajadzētu būt problēmām, bet cilvēkiem ar elpceļu kādām slimībām varētu rasties elpošanas grūtības. Dienests pēc pārbaudēm lems par uzņēmumu piesārņojušās darbības atļauju un iespējam piemērot stingrākas vides aizsardzības prasības. Uzņēmums vainu nenoliedz un sola situāciju risināt, piemēram, kuģus ar lielu putekļu radošām kravām pārvietojot tālāk no dzīvojamām mājām. Jūs domājat, ka es speciāli gribu, lai tas atkārtojas, protams, kad mēs meklējam to risinājumu, tāpēc arī domāsim, skatīsimies, kas būs turpmāk, kāda būs vēja virziena ātruma un kur piestātni izmantot. Nu, teiksim, mums arī tas ir tāds pārsteigums, ka tā tiešām šogad krava, kas atnāca kukurūzi, tik putroši. Valsts vides dienests aicina iedzīvotājus ziņot par putekļu novērojumiem, kā arī vērsties pie vainīgā uzņēmuma, lai saņemtu kompensāciju par izdevumiem, kas radušies, piemēram, mazgājot automašīnas. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.